Man pats galvenais bija tas, ka tomēr, man liekas, ka mēs strādājam tādā kopējā frontē, kas nozīmē, ka mums ir kā kino veidotājiem jāveido šī mūsu sapratne par vēsturi, par mūsu saknēm, lai mēs būtu garīgi stipri brīdī, kad tas ir vajadzīgs. Savukārt armija ir mūsu muskuļi šodienā, un mums ir jābūt kādam saliedētam kopēnē. Tāpēc man bija ļoti svarīgi, ka parādīt šo seansu un uzdāvināt šo seansu armijai, un īpaši šeit, kur ir tie praktiskie darītāji, palīdzētāji, kas pieteicās un filmā gan filmējās, gan strādāja. Esmu izlasījis divas reizes to grāmatu. Es teiktu, ka es parasti esmu skeptiķis, un šoreiz es teiktu, ka vismaz mans viedoklis ir, ka filma ir izcila, ka man ir viņa ļoti patikās, un būtībā tas ainas, kas tur tika attēlots, to, ko es savulaik grāmatu lasot uzbūru galvā, bija man tāds sajūta, ka režisori mēs kopā domājam vienādas domas. I actually thought it was very well done. Most people, when they think of films that aren't produced in Hollywood, that they're not going to be as well done, but it's actually very impressed with how well it was done.